Pusgulēta nakts, kājas nobērstas līdz Tulznāma, bet to atsver prieks par redzēto. Šo sestdienu visā Latvijā atkal gaidāma muzeju nakts. Šogad muzeju naktī savu dalību apstiprinājuši 244 muzeju un sabiedriskās dzīves veidotāji. Pasākuma rīkotāji atgādina, ka daudzi un dažādi muzeji darbojas ne tikai Rīgā un iesaka nepavadīt vakara stundas garās rindās gaidot iekļūšanu, piemēram, Rīgas pilī, bet tā vietā doties uz kādu no novadiem, kur ir nemazāk krāšņi notikumi. Paplašiniet tās savas ierastās takas, es ieteiktu. Muzeji arī ir sagatavojuši, un vispār visi dalībnieki ir sagatavojuši ļoti interesantas programmas. Būs koncerti, būs darbnīcas ģimenēm ar bērniem, būs ekskursijas, kas parasti ir īpaši jāpiesaka un tad ir jāmaksā, tas tiek piedāvāts bez maksas. Būs arī cienasti, daži muzeji pārsteidz ar cienastu. Man ļoti iepatikās Ainaža ugunsdzēsības muzeja piedāvājums baudīt ugunīgo gaļu zupu. Muzeja nakts rīkotāji aicina izpildīt mājas darbu, apskatīt muzeju nakts karti un izveidot savu maršrutu. Daudzās pilsētās muzeju nakts izvēršas par visas pilsētas svētkiem, un svarīgi atcerēties, ka visas muzeju nakts norises ir bez maksas.